Kāpēc es kā vējos? Kāpēc tu man nekas? Jā, veikalā! Kāpēc tu pamājies, kas tev notika? Vai tu esi ne, ok? Nebiju veikalā! Nebiju veikalā! Nebiju veikalā! Kā tu galvēji būt? Es biju šodien pirmizrādē uz Oskar filmām. Nu, un ko tam labu redzēji? Ha! Tu zini? Es noskatījos vienu fantastisku ielietu pats sev šampaņu. Es tev neesmu nekādu vārdu. Vienmēr jādara pašai. Es mūtu pašu vienreizē. Nu tādi laiki. Tu zini, es noskatījos to filmu. Viņa ir rakstīta pēc libreta. Ar sapni pagalvī. Jūs zināt, ka es esmu baigā fane tam Spidermanam un Supermanam un visiem Batmaniem un visiem pārējiem. Man patīk vīrieši, tādi stipri! Bet jūs zināt, ka tā filma ir kolosāla, zinu kāpēc? Tāpēc, ka viņi ir par Latviju supersienāžiem! Ja supersienāži mēs kļūtu, mēs lētu visur tur, kur Latviju supersienāži vēl savu dzirksti kur. Mēs dārzos pāri ezeriem un augstu kalnu galotniem ar smaidu pāri būriem lētu un naidniekiem un mošķi no mums visi bēgtu. Drīz būtu mūsu vesels bars un varens būtu mūsu spars. Mēs dziesmas torņu galos vītu un odiņus un mušas projām dzītu. Ar bērza slotu varenu mēs Rīgas ielas slaucītu. Pēc darba visi gaujas lejā mēs griestos Latviju supersienāžu dejā. Kur tad tu tādi dabūji? Tas vispār nojūtas. Es biju. Pagā, es biju uz to pirmis rādu. Šitā filma Oskaram nominēta ir. Šitā ir? Nu, šitā labāk. Klausies. Šitā ir kā dzīves drumstuliņas Amerikā. Amerikas, ja? Kādas tev drumstuliņas? Man ir dzīves Amerikā. Man arī drumstuliņas. Bet tie jūs drumstuliņas nav viņai runā. Jā, piešiem. Klausies par Ameriku. Jā. Reiz, kad biju mazs puika, tante mani dzima ganos. Brūnaļas tīdēja. Kas ir brūnaļas? Bogas. Skrēju tam pakaļ ar stibu, lai neļautu tām iebrist kaimiņa auzu laukos. Pēkšņi no Melnupītes otra krasta atskanēja kaimiņu Ganiņa Valda balss. Dzied, māsiņa, tu pret mani, es pret tevi gavilēšu. Kaut kur no tālienes atdziedāja Gana meiteni. Drīz likās, ka skan visu pļavu un mežmalē. Toreiz man tas likās tik skaisti. Gribējās, lai dziesmas nekad nebeigtos. Pēc dažiem gadiem satiku Valdi pagasta zaļam balē. Tad viņš jau rāva līdz lieliem puišiem. Vēlāk viņš dziedāja Lohovas purvos, Polijas mežos, Putlusas gūstekņu nometnē un uz kuģa ceļā uz Ameriku. Tā es to sasnu nopietnākajā. Jā, bet man vispār ir vēl labākas drumstaliņas. Protams, tev vienmēr vispār. Klausieties, ko manās drumstaliņās saka. Vecstāva dārzā ziedēja četras ābeles. Ziedi bija tik balti un tīri, ka tikai dūcošās bites iedrošinājās tiem viegli pieskārties. Kad vecstāvs ar mazdēlu caur šo ziedu jūru skatījās uz zilajām debesīm, tad viņiem visa pasaule un daba likās kā brīnums. Kaut tā būtu tik pat tīra un balta kā šie ābeļu ziedi. Ja uzpūta maigs vējš, ziedlapas trausli trīsēja un saspiedās kopā. Tā bija labāk un drošāk, kopā labāk un drošāk. Gribējās vēl ilgi ziedēt un priecīgi uzsmaidīt visai pasaulē par prieku. Cik tie latvieši nāk labi izteikties un runā. Vai jūs atceraties vēstuli
Un kas tu to sāk?